Re! Viss ēters ir te! Migrācijas vilnis pie Eiropas Savienības ārējās robežas ar Baltkrieviju parādīs, ka migrantu plūsmas var tikt izmantotas par instrumentu politiskās spiedienu izdarīšanai. Un šī satraucošā tendence ir jānovērš, kopīgi sadarbojoties drošības un aizsardzības jomā. Tā sacīja Lietuvas iekšlietu ministre Agne Bilotaite, atklājot vērienīgu migrācijas krīzē veltītu konferenci Viļņā. Tur šodien piedalās delegācijas no 28 valstīm, kā arī pārstāvi no dažādām Eiropas Savienības aģentūrām, lai uzlabotu robežu pārvaldību. Un plašāk Anna Sūdres reportāžā. Kaut arī ārkārtējā situācija pierobežas pašvaldībās ir atcelta, tas nenozīmē, ka migrantu plūsma no Baltkrievijas puses būtu pilnībā apstājusies. Un tas ir iemesls, kāpēc Lietuvas valdība šonadēļ lēma turpināt pastiprinātas militārās patruļas pie Baltkrievijas-Lietuvas robežas. Un, kā zināms, Eiropas Savienības robežas šeit sargā aptuveni 1000 karavīru. Lai savām acīm aplūkotu Eiropas Savienības austrumu robežu un pārunātu aktuālos ar drošību saistītos jautājumus un sadarbību, šodien to apmeklēja vairāku valstu delegācijas. Uzrunājot sanākušos, Lietuvas pārstāvji uzsvēra, ka vēlas būt pēc iespējas atvērtāki un dalīties ar to, kā viņiem sokas vienlaikus parādot, cik situācija vēl joprojām ir nopietna un cik ļoti nepieciešams apspriest iespējamus nākotnes draudus. Realitāte parāda to, ka bez fiziskas barjeras mēs nespēsim aizstāvēt sevi, mūsu pilsoņus, nacionālo un Eiropas Savienības drošību. Mums vēl joprojām jābūt modriem, lai nodrošinātu kontroli un robežas aizsardzību starp Lietuvu un Baltkrieviju, jo galu galā tā ir arī Eiropas Savienības ārējā robeža. Šodien starptautisko tikšanos kopā ar lietuviešiem organizē Polija, Grieķija un Austrija. Varšavai ir svarīgi apspriest akūtos ar migrāciju saistītos jautājumus Eiropas līmenī. Grieķijai savukārt ir plaša pieredze ar cīņu pret nelikumīgu robežšķērsošanu. Savukārt Austrija, tāpat kā Vācija, Baltkrievijas radītās migrācijas dēļ pēdējos mēnešos izjūt plašu migrantu pieplūdumu un vēlas rast risinājumu šai situācijai. Ir skaidrs, ka migrācijas veids kā tāds pēdējos gados ir mainījies. Mums bija līdzīga situācija uz Grieķijas-Turcijas robežas 2020. Gada martā. Proti situācija, kur trešās valstis izmanto migrāciju un cilvēku ciešanas ģeopolitisku mērķu sasniegšanai. Austrija ir valsts, kuru ietekmē sekundārā migrācija, tāpēc uzskatām, ka mums ir ļoti svarīgi atbalstīt Lietuvu un citas valstis, lai nodrošinātu stingru Eiropas Savienības ārējās drošības aizsardzību. Kamēr pie sniegotās robežas valdīja vienprātība un tika izteikts atkārtots nosodījums Baltkrievijas režīma izvērstiem hibrīdu uzbrukumam Eiropas Savienībai, sežoties pie plašā diskusiju galda Viļņā, dažos jautājumos bija jaušams atšķirības vīzijā par krīzes risinājumu. Piemēram, Savienības iekšlietu komisāri mazāk runāja par robežas stiprināšanu, bet vairāk par nepieciešamību ievērot patvēruma meklētāju tiesības, kā arī vairāk sadarboties ar migrantu izcelsmes valstīm. Mēs nevaram atkāpties no individuālajām tiesībām lūgt patvērumu un tiesībām uz taisnīgu procesu. Tāpēc mums ir jānovērš cilvēku došanās pa kontrabandas ceļiem, kā arī ātri jāatgriež tie cilvēki savās izcelsmes valstīs, kuriem šeit nav tiesību uzturēties. Aizvadītajā diennaktī Lietuvas robežu nav mēģinājuši šķērsot neviens, bet vēl dienu iepriekš valsts robežsargi piespieduši doties atpakaļ 9 cilvēkus. Arī Polijā situācija šķietami normalizējusies, jo ikdienu poļiem vairs nenākas atvairīt 100 cilvēku. Vienlaikus arī tur migrācijas plūsma nav pilnībā apstājusies. Piemēram, aizvadītajā diennaktī valstī ar varu centušies iekļūt vēl 56 cilvēki. Anna Ūdre, Ivor Žepickis, Latvijas televīzija no Lietuvas.